galvu, man bija viss mēlns no paša sākuma. Un tad es tikai apjēcos, kas notika. Bet izdevums? Tas medaļas ir... Pirmā cīņa bija grūta, bet nu pēdējā fināls bija vietas, jā. Tas ir gan... Jā, jā. Man bija angliete. Super. Man? Super. Kas tagad? Jā, tas nometni? Jā. Ne, mēs akrupanu sāk. Mēs akrupanu. Mēs tev nopilu. Mēs tev nopilu. Mēs tev nopilu. Mēs tev nopilu.